man trīs burvīgie vārdi, tavām ausīm skanēs gardi. Šis stāsts būs par to, kāpēc stāv tavā priekšā smaidoša zelta gredzena pirkstā. Tas notika 2007. Manā darbā, bet varbūt bārā. Vasarā vai ziemā, labāk spries Elīnai vai Aičam, ne mums pašiem. Tas viss izvaiknes ierakstīts. Tu parādījies manā dzīvē tik negaidīts. Trīs reizes mūsu ceļ liktenī krustojās, un tā bija es, kas tam spīdīk pretojās. Jo man tu tikai 21, un tev 34, es teicu, ka zvanīšu pati, es aizmirsu par solīto zvanu. Bet lai kā tur būtu, Dievam savu plānu bija, un es decembrī pirmo SMS tev aizsūtīju. Un tā savēt mūs kopā augstu kalnos, alpos, sniegotie rīt un taviem apskāvieniem ļāvos. Septiņas dienas un naktas mūs nešķīr neviens. Šai romantiskai idilē Kiņš ir kā liecinieks. Dzīvojām, ēdām, dzērām, smējām, dienu roku rokā devāmies no kalniem lejā. Siltā saulē un pasakainā dabā mēs saburti kaislīgajā mīles varā. Jautrs un tajā pašā brīdī nopietnis ir tavs skats uz dzīvi, kas lika man kļūt tavās rokās paklausīgi brīvi. Es tobrīd nedomāju, ka mums tas viss ir tik nopietni un uz mūžu. Jā. Bet tu toreiz jau kalnos teici, ka es būšu tā, ar kur tu dzīvosi ilgi un laimīgi. Abi fantasēm par māju, mašīnu, bērniem, zunu un kaķi. Un ko lai te piepils, mēs esam te, un visu sapņos izsapņotēšais piepildās. Es to droši varu teikt, man dārgie draugi rādi, mamu un tēti. Es pat tagad nesaprotu par kādiem debes brīnumiem, un Dievs ir atsūtījis tādu vīrieti kā tevi. Rudenī viss notika pa īstam. Teikā, tas bija agrs rīts kaut kur ap sešiem. Un es tev klusi iečukstēju ausī, ka gaidu mazu. Un visa pasaules apgriezās kājām gaisā. Es pabeidzu koledžu, tu uzcēli māju. 2009. Gada augustā mēs sagaidījām savu pirmo mazo brīnumu roli. Laiks nemanot paskrēju. Un man kļūst skaidrs, ka tu esi mans pasakas galvenais varonis. Ka tu būsi lielis vīrs un burvīgs tēts, ak jā, piemirst, tu esi mans ideālais vīriets. Iekārtojām māju, iekopām dārzu, reāli gada jubilējā mums bija pārsteiguma balva. Pašiev sev māsiņu, Katrīnu, kas ieradās šai pasaulē. 2011. Gada pavasarī, skaistā, siltā, saulainā dienā. Un tagad es ķeršos pie tā svarīgākā. Bija iecavs skolas salidojums balikoši. 5 no rīta es mājās aizregulēt moži. No rīta satver acis un stāvtu laimīgs tu. Nekripa tas dusmas, tikai smaidīgs tu. Un jautājumā skaisti gadzenes niedzot. Vai es kļūšu par tavu sievu? Tiešām negaidi bija pārsteigt un saviļņot. Protams, tādu vīrietu pasauli tieši meklēju. Lai ar tevi varētu dzīvot visu mūžu, kas ir man vecumam saticīju. Tu esi vislabākais no manas dzīves stāsts. Īsāk sakot, bez tavs best. Es tā gribu, zinu un jūtu. Tu manās acīs ieraudzīji visu, ko vēlējies. Man iemācīja mainīties un pēc mērķa tiekties. Es dīvinu mūsu vakars, kad bērni jau gultās. Es dīvinu tos brīžus, kad krimstam kino filmās. Jā, un tavs brīvdienu brokasts ir mega garšīgs. Tavs rūpes par mums vārdos neaprakstīt. Dargākais, kas mums ir to vārdiem nepastāstīt. Es apsolu vienmēr iet uz kino tikai ar tevi. Vienreiz gadā fanot par hokeju kopā ar tevi. Mums sapnis piepildās un tas ir tikai sākums. Tu esi mans spēks, tu esi mans vājums. Kad ied man kā brīnumu, mostosties tev blakam. Es esmu tavu, tu mans uz mūžu, to šodien Dievu priekšā sakam. Šodien ir tā diena, ko sauc par kāzes dienu. Simbols mūsu mīlestībai, ka ejam ceļu vien. Mīlestība ir uz zemes, to Dievs mums ir devis. Turēsim to sirdīs, tā liktenis to lēms. Turēsim to sirdīs, tā liktenis to lēms. Šie mani trīs burvīgie vārdi. Tavās ausīs skanēs gardi. Mīlu tevi es nilu.